Sveiki visiem! Beidzot mēs saņēmām no Eko pavasara vasaras kolekcijas vēl vienu pievedumu tieši pašiem mazākajiem mūsu veikala apmeklētājiem. Šoreiz ir zandalītis gan ar vaļējo purngaliņu, gan ar cieto purngalu. Kā parasti ir ļoti mīkstā ādiņa, košas krāsas. Šeit mēs redzam ar cieto purngalu, tiešām ļoti skaista krāsiņa. Domāju, ka maziem mūsu apmeklētāji novērtēs, ka arī neaizmirstam par arī bioma modelīti. Šīs modelis gan puišiem ir, gan arī meiteņu krāsās. Visu piedāvājumu jūs varat apskatīt mūsu mājaslapā libri.lv, kā arī mēs strādājam. Arī šobrīd strādājām Brasles ielā 29A. Gaidam jūs!